Jāsaka, ka katra mamma ir savā ziņā super sieviete. Tu esi super sieviete ne tikai trīskārši, bet vēl vairāk. Ir mana šī raidījuma viešņa galvenā varona Ketija Karlsone, trīs bērnu mamma. Un īpašā mamma. Un īpašā mamma un arī šī skaistā salona auču saimniece. Un arī tas nav vienīgais no viņas biznesa lolojumiem. Ketija, man prieks tevi satikti. Sveika, Maija. Prieks iepazīties un es ļoti gaidu mūsu sarunu. Fantastiski. Tagad Ērika teica, taisam bērnu. Ha, aleluja, jā, lūdzu. Un tāpēc varbūt ir tā, ka es nevaru nosēdēt vienkārši malā. Maija! Mēs arī esam šajā sabiedrībā piederīgi. Ketija, par tevi mēs esam diezgan daudz dzirdējuši un lielākoties tas ir bijis stāsts par tevi caur tava kurta stāstu. Bet es gribu vairāk un tuvāk iepazīt tevi. Varbūt tu vari pati sākt ar tādu nelielu vizītkarti. Kā tu pati sevi redzi, kā tu sevi jūti un ko tu par sevi vari tā īsumā pastāstīt? Tad man sauc Ketija. Un es esmu ne tikai kurta mamma, bet es esmu vēl divu meiteņu mamma, līdz ar to es esmu trīs bērnu mamma. Daudz bērnu daudz mamma. Daudz bērnu mamma, jauna. Jā. Un viennozīmīgi es esmu īpaša mamma. Un lai arī varbūt cik ļoti reizēm negribētos šo apzīmējumu lietot, tā tomēr ir. Tā kā, jā, esmu īpaša mamma. Un tu esi ne tikai īpaša mamma un daudz bērnu mamma, bet tu esi arī biznesa sieviete, turklāt ar drosmīgām idejām bagāta un arī gatava tās realizēt un tās realizējoši. Es esmu tā, kas realizē, jo man vienmēr visi pārmet par to, ka es par maz laiku reizēm ieguldu tieši pie man projektu izstrādēs, tur izspētēs, un man vienmēr bijis tas, ka man ir jāsasniedz tas mērķis, un lai arī kā viņš ir, bet es vienmēr esmu tas, kurš panāk un sasniedz. Un man ļoti patīk tādas trakas un spontānas idejas, un man liekas, tas, kurš neriskē, tas nevinnē un atver šampanieti. Tāpēc vienkārši ir jādara. Esmu tāds darītājs, jā. Es saprotu, ka jūs vispār esat komanda. Tu un tavs vīrs. Komanda dzīvē, komanda attiecībās un komanda arī droši vien, ka šajos biznesā, darbos. Jā. Tas arī ir stāsts par to, ka viņš ģenerē vairāk tās idejas vai raksta tos projektus un tu tad tālāk tos realizē. Jā, es man liekas, esmu tas cilvēks pa gaisu un viņš ir tas mūris. Un man liekas, ka vienmēr ir parasti saka, kad es katras veiksmīgas sievietes vai otrādi, ja, kā tur parasti saka. Bet, droši vien, ka var pielāgot abiem gadījumiem. Restīvi, man ir ļoti spēcīgs un foršs vīrs, kurš balsta, kurš... ne tikai vīrs, bet arī ļoti brīnišķīga ģimene. Un man ir tā ģimene tāda, kas nevis... kušina vai saka, ai, priekš kam, vai kāpēc atkal, tēts vienīgais parasti saka, apsēdies, varbūt pārdomāsi, varbūt nevajadzēs tomēr, bet mamma ir tāda, kas jā, daram, ejam, un kur ir gatava arī naktis sēdēt un rosīties ar mani, tā kā jā, tā ir tāda komanda, kas ir neaprobežojas tikai ar mani un virs. Jā, dara arī kādreiz tāda apsēšanās un pārdomāšana, tu maini savas domas un saproti, nu, ka esi laika impulsīva. Pasēdēt. Nē, es man vispār pēc dabas esmu tā diezgan tāda strauja un spontāna, bet tas ir arī labi. Es, piemēram, dusmojos tikai 45 minūtes, tā saka visi man kolēģi. Tas ir izmērīts un pārbaudīts. Tas ir izmērīts un pārbaudīts. Bet man liekas, ka reizēm vislabāk par tevi arī runā tavi darbi, ko tu izdari, un ja es tādā veidā spēju sev piepildīt un sniegt savu kādu gandarījumu, tad man liekas, ka labāk ir darīt nekā kaut ko atlikt vai pārdomāt vai nē. Vai nožēlot. Vai nožēlot. Ka nav izdarīts. Nu jā. Bet kas tev var sadusmot tādā gadījumā? Man gribas uzreiz jautāt. Kas man... Nē, es nedomāju, ka man var... es esmu diezgan tāda
prasīga. Un man, protams, kad līdz ar to ir svarīga arī kārtība kādos jautājumos. Un man patīk, kad viss ir izdarīts tā, kad dzird pa manam prātam. Tas arī savā ziņā ir ļoti grūti, tāpēc, kad ir jāmācās deliģēt. Un šo gadu laikā, augot un pilnveidojoties, attīstoties, man ir aizvien vairāk un vairāk jādod šīs komandas citiem darbiniekiem. Un tad man gribētos kādu, kurš lasa manas domas. Ir izdevies atrast? Nē. Varētu noklonēt, vai ne? Varētu noklonēt, jā. Bet jebkurā gadījumā man arī šeit ir brīnišķīga komanda, uz kuru tiešām es varu paļauties un zinu, ka viss būs kārtībā. Prasīga, un tā tam arī jābūt, ja gribas kaut kādu rezultātu, vai ne? Citādi nav iespējams. Droši vien, ka tas ietver sevi arī prasīgumu pret sevi. Jā, viennozīmīgi. Bet es nesportoju. Es pieļauju, ka tavā ikdiena ir tavs fitness. Jā. Es vienkārši mēģinot aptvert visu to, ko visas tavas lomas un visu to, ko tu dari, un arī tās lietas, ko nedara jebkurš parasts vecāks. Es pat nevaru iedomāties, kur tur vēl varētu būt vieta sportam, jo tas viss jau ir tāds kārtīgs sprintiņš. Sprints maratonā. Bet kā jau es teicu, to tajā brīdī, kad tu dari to, kas tev patīk, tad tu to tā neizjūti. Tas ir vairāk tāds prieks skrējiens, tāds prieku un gandarījums skrējiens. Protams, ka reizēm ir grūti un ir arī tādi brīži, kad nošļūga tās rokas un padzūt tā dūšu, bet tad atkal tie komandas biedri, tie atkal ir tie, kas tur, nē, tu vai saņemamies, izdaram un labas idejas un tas un šitas. Bet jā. Skatīju par tevi, esmu lasījusi, vai pat drīzāk esmu lasījusi tavu citātu, ka tu vienmēr esi zinājusi un gribējusi būt jauna mamma. Jā. Tā ir. Tu kļuvi par mammu 21 gadu vecumā, vai ne? Jā. Un 23 gadu vecumā jau biju daudz bērnu māmiņa. Un jo kurs ar Olīviju ir dvīņa. Un līdz ar to man bija meitiņa Mija. Un pēc pusotru gadu es jau kļuvu par trīs bērnu māmiņu, kad pasaulē nāca Kurts un Olīvija. Bet jā, es vienmēr esmu gribējusi būt jauna, man ir arī jauna mamma, un man ļoti vienmēr ir patikts tas, ka tu vari veidot tās attiecības tādas ļoti draudzīgas un dabiskas, un ka tu esi tiešām kā tāda labākā draudzene, un ka tu vari izskraidīt, un ka tu vari būt aktīva, un ka tu vari varbūt arī lietas dzīvē saskatīt savādākām acīm. Nu, es esmu traka mamma. Es domāju, ka es vēl arī pati esmu savā veidā bērns. Un es dzīvoju līdz ar saviem bērniem. Man ļoti patīk multenis. No vienu? Dievi. Kas ir tev mīļākā lielā multeni? No lielajām? Koko no slēpums, koko piedzīvojums. Tā ir, jā. Un tas tāds raudamais gabals. Tas ir raudamais gabals. Bet es, ļoti. Es neesmu no tiem, kas, no tiem pieaugušiem, kas patērētu animāciju, bet tā ir viena no filmām. Ir jā. Ļoti to pat varētu jā. Vienkārši filmu topā likt iekšā savu filmu topā. Tā ir brīnišķīgi. Bet jā, un tad tie bērni, man liekas, ka tie arī savā ziņā mazliet viņās pieslēpa to manu trakulību un bērnišķību. Es vienkārši varu atļauties no bērniem kopā skatīties. Tā jau viena pats taču neiet skatīties mūtnes. Kaut gan mēs bijām draudzenē, es gājuši uz Aladinu kopā. Bet tā ir pa pusē filma. Tā bija pa pusē filma, jā. Bet dziedājām līdzi. Jā, tur arī bija kam dziedāt līdzi. Ko jūs darāt kopā ģimenē? Kas ir tas, ko jūs vienmēr darāt kopā? Jo skaidrs, ka nu, bērni tev nevar būt visur darbiņā līdzi. Kas ir tas, kāda ir jūsu kopīgā ikdiena? Mēs vakariņojam. Nu, nē, mēs darām būtībā ļoti daudz lietas kopā. Mums ir tā, ka brīvdienas tās ir tomēr gan svētas dienas. Protams, kad bieži vien sanāk arī strādāt arī brīvdienās, bet ir tas savs laiks. Mēs ļoti kaislīgi skatāmies filmas. Bet man ļoti patīk tas, ka mans vīrs, piemēram, ir ne tikai vīrs, bet arī tāds labākais draugs un uzticības persona. Un tāpēc ir ļoti viegli ikdienā arī kaut kādas lietas risināt un izrunāt un pārrunāt. Un kad nav nekas tāds slēpjams un kad mēs esam viens otru tāds balstoši. Un tajā brīdī, kad viņam vajag mani vai kad atkal man vajag viņu, tad mēs viens otram esam. Bet
Līdz ar to, jā, man ļoti patīk tas, kad vakarā ir tā brīvā gaisotne, ka mēs varam pārunāt gan dienas gaitas, gan tālākos mērķus, un ka mēs abi divi esam tādi cilvēki, kas nevis iesēžās kādā komforta zonā, bet kad mēs tieši nesen runājām to, kad par naudu. Kad citiem, piemēram, nauda ir tā motivācija kaut ko darīt, vai ir tāds dzinuls, piemēram, mums tas nav. Mēs esam šausmīgi vēl riskētāji būtībā. Protams, ka naudiņa ir vajadzīga un ir, protams, lietas, ko mēs darām, lai nodrošinātu visu ģimenes ikdienu un arī kurta nepieciešamības, kuras galu galā ir lielas un tāds, pietiekam daudz izmaksā. Daudz izmaksā, jā, bet tajā pašā laikā tādās biznesa sfērā, raugoties, skatoties, mēs darām tieši tās lietas, kas mums patīk. Un te arī tas rezultāts, ka tajā brīdī, kad tu dari to, kas tev patīk, es atkal atkārtojos, bet tad tu sasniedz arī vislabākos rezultātus. Un tad arī būtībā tas arī dod arī finansiālu iespaidu, tāpēc, kad arī citi novērtē to, ko un kā tu dari. Jā, un arī droši vien, ka nav tāda noguruma vai iztukšotības sajūtas kā no klasiska darba, jā. Vai ne? Un, jā, ko tu dari esam naudas dēļ bet, vai darīšanas dēļ? Kā ģimene, mēs daudz mākam arī kopā atpūsties, bet mēs tiešām ļoti daudz, mēs neskatāmies televizoru, mums nav televizors, bet mēs tiešām skatāmies filmus un tie mums tādi svēti, tādi kino vakari, un tad mēs visi rosamies pa māju, un tad garšīgi kaut ko pagatavot, un tad, jā, baudīt to ģimenes tādu atmosfēru. Mm-hmm. Tāds man ir svarīgi. Bet tas arī ir pārbaudījums jaunām attiecībām uzreiz. Man ir žēl izniekot to savu laiku. Ir bijuši daudz sāds, gan dažādi panikas lēkmes, bet manās, ka tā kopīgā cīņa un tā vēlme ir ļoti jauku šo aplikatoriņu. Ar īpašu medicīnas riska pacientiem tas varētu būt kā otro mēnesi. Sapņu ķīmijas starp partneriem, dzīves partneriem. Kā tam būtu ideāli jābūt? Bet tas nenozīmē to, ka mūsu attiecībās nav strīdi. Mēs arī mākam kašķēties tā kā tāda itāļu ģimene, un man liekas, ka tas ir otrs ļoti svarīgais punkts attiecībās, lai vispār viņas būtu funkcionējušas, kad ir jāmāk arī strīdēties un jāmāk arī izteikties. Un savādāk, ja viens būs visu laiku tas, kurš kaut ko norīs, tad tas arī piekāpsies. Vai piekāpsies, tas arī nepie kā labi nenovada, tāpēc mēs mācāmies. Šo, nu, 10 gadus mēs viņu kopā, līdz ar to mēs šo 10 gadu laikā jau mācāmies tā, kad ieklausīties, tad pamatot kaut kādas vēlmes, izvēles vai kā savādāk argumentēt. Un vīram tas ļoti labi sanāk. Malu jāmācās. Tad viņš arī rāda tādu tā kā piemēru. Bet es gribu dzirdēt mazliet vairāk par to, kā jūs satikāties. Kā mēs satikāmies? Mēs satikāmies ļoti sen jau. Un tajā brīdī es pat iedomāties nevarēju to, ka tas varētu būt mans vīrs. Bet draudzēties mēs uzsākām ļoti ātri. Un tas bija tāds, gan tāds, es nezinu, spontāna dzirkstala, bet es pat neteiktu, ka tā bija dzirkstala, jo sākumā man Ēriks nepatika. Nopietni? Jā. Un kas lika mainīt domas? Tā kaut kāda savstarpējā ķīmija, kas izveidojās. Tas, kad tajā brīdī, kad tu sāc attiecības, ja tev vīrietis ļoti patīk, mums vienmēr ir māksla mazdrusiņās piespēlēt. Nu, sievietes ļoti labas aktrises, tā vienmēr taču bijis. Un tajā brīdī, kad tev tas cilvēks tā nesimpatizē, tev nav nepieciešamība kaut ko tēlot. Tu esi līdz ar to brīva tāda, kāda tu esi. Un, jā, nemēģini radīt labāku jā, iespēju. Jā, nemēģini radīt labāku iespēju. Tu esi saģērbusies tāda, kāda tu esi. Tu saki to, kas tev ir uz mēles un viss. Un līdz ar to vienā brīdī tu saproti to, ka labi, sākās kaut kādas tirpiņas patīkamās, piemēram, pieskāriens netīši tur tas, tur šitas, bet otrkārt saproti to, cik fantastiski ir vienkārši pavadīt laiku kopā, kad tieši nav šī samākslotība starp šiem cilvēkiem un ka tu vari būt tieši tāds, kā tu esi. Un ja tas cilvēks iemīl tieši tevi tādu, kā tu esi, un ka tu pieņem līdz ar to arī viņu tādu, kāds viņš ir, tad tas mums ir viss fantastiskākais, kas vienmēr būt. Ēriks man bildināja pēc divām nedēļām. Jā. Un nebija tā, ka mēs tur būtu draudzējušies kā tādi draugi, tur nezinu, gadiem. Nē, mēs satikāmies pēc divām nedēļām, viņš man bildināja, un vēl pēc mēneša mēs jau plānojām. Bet tu arī uzreiz piekriti? Es piekritu, protams. Ja mēs, kurš vīrietis tā atnāks un teiks, pracamies, sievietē jābūt muļķē, lai viņa pateikt, nē.
pēc tam, kur viņi atradīs kādu, kurš viņu bildinās. Tā ir taisnība, jo mēs dzīvojam pasaulē, kurā nu, gan pašam sanāk sastapties, gan apkārt dzirdēt vairāk stāstus, kuros no tie tīpaši jaunie džeki baidās, no tādām saistībām, baidās arī no tādiem soļiem nopietnākiem. Jā, un cik reizi atkal nodzirdēts to, ka tajā brīdī, ka, piemēram, vīrietis grib tos pašu, piemēram, bērnus, sieviete saka nē, un pēc tam atkal, kad sieviete sagrib, tad vīrietis atkal negrib, un tad, tāpēc, nē, tā, kad Ērika teica, tā esam bērni, halleluja, jā, lūdzu! Un arī tas notika kaut, ka tur apmēram pēc tām mēneši, divām nedēļām, jā? Tāpēc mēs reizēm smējamies, kad sākotnēji, kad mēs nesen runājām par svaru, par izskatu, un Ērika saka, bet tu jau visu laiku biji resna. Protams, ka biji resna, tas visu laiku bija stāvoklī. Bet, jā. Bet tas arī ir pārbaudījums jaunām attiecībām uzreiz iziet cauri grūtniecībai, Jā. Kļūt par vecākiem. Pirmoreiz un drīz pēc tam mums arī nav bijis reizi. Līdz ar to tas randiņu periods, ka tādas iepazīšanās un divvientulības mums vienmēr ir bijis jau ģimene. Mm. Bet, tātad jūsu vecākajai meitiņai Mijai šobrīd ir? Desmit gadi un tuņās būs 11, jā jau. Tātad mēs esam kopā ar Ēriku 10 gadus, un, ne, 11 gadus, 10 gadu laulībā. Šausmas. Lūdzu! Šausmas. Jā, bet droši vien, ka jāsaka, tas jūsu dzīves lielākais pārbaudījums, nu, vai sastapšanās ar faktu, ka tāds jums ir, un tāds jums ir uz visu mūžu, bija dažus gadus vēlāk. Nu, tas bija diezgan ātri. Nu jā, tas būtībā bija tā, ka Kurtam diagnosticēja epilepsiju tādā formā, kāda nu, viņa ir arī vēl tagad. 3 mēnešu vecumā. Tas nozīmē to, ka ļoti neilgi pēc vispār mūsu saiešanas kopā. Tātad nav bijis randiņu periods, ir pirmais bērns, otrais bērns, un tur jau atkal sākās visas problēmas. Un tad, protams, atkal. Bet man liekas, ka tā kopīgā cīņa un tā vēlme meklēt, rakt, nepadoties. Un man liekas, ka tas ir tikai mūs stiprinājis šo visu gadu attiecību laikā. Un man liekas, ka ja arī Kurts nebūtu, tad vai mēs vispār vēl būtu kā tāda ģimene kopā? Tas arī vēl tāds jautājums ir. Kas izklausos fenomenāli, zinot, ka lielākoties. Es teiktu, 98% gadiem būtu pretējs. Ir pretējams. Bet tā, nē, mēs tādi. Bet, jā, bet nu, problēmas un tās situācijas ir bijušas tik daudz un dažādas. Bet viss ir pārdzīvojums. Mm-hmm. Tāpēc man vairāk problēmas nešķiet problēmas. Un reizēm nu, ļoti grūti pārsteigt kaut kādām problēmu situācijām, tāpēc, ka man tie liekas sīkumi. Nu, un tad citi varbūt par kaut kādām tur lietām saceltu daudz lielāku un tādu stresu. Tajos brīžos, ka man vairs tas liekas. Es domāju, ka ļoti daudzi dzirdot par tādām ģimenēm kā jūsējā, vienkārši nodomā, cik tas ir, cik tā ir liela dāvana, tad, kad viss ir kārtībā. Un tiešām sāc skatīties vai vismaz aizdomājas par to, ka uz lietām būtu jāpaskatās citādāk. Es ļoti ceru, ka tā arī notiekās, ka cilvēki paskatās un padomā arī par to, ka jā. Jo nenoliedzam, piemēram, nu, ir daudzas lietas, nu, es strādāju sfērā, kur ir ļoti daudz klienti. Un ne jau visi atnākot uz to pašu procedūru, viņi zina, kas tev ir priekšā, cevišķi, ka tu nāc pirmo reizi. Un skaistuma kopšanā, protams, kad cilvēki runājās, un tas kosmoloģiskais kabinets, tā ir tāda sava veida terapija, kā vienai tā otrai pusē, un tas ir pilnīgi saprotami. Un tajā brīdī, kad man sieviete stāsta, ka viņa netiek galā ar vienu bērniņu, tad man reizēm pilnīgi tā kā tāds sažņodos iekšā, nu kā? Nu kā var netikt galā? Tur liekas nu, tāda sīkuma, bet nu, tas cilvēks liekas. Bet es nevaru nolaikt to, ka katram ir savas katrs problēmas. Katrs jau redz caur savu prizmu. Un katrs jāskatās caur savu prizmu. Un tas, tāpēc tas nenozīmē to, ka viņai nav nepieciešams atbalsts vai palīdzība. Nu. Bet
tas, kad man reizēm tas skats atkal ir, nu, būt priecājusies, ka viņš tos nedarbus dara, vai ka tur ir apgāzes vai kāds, vai man bērniņš to nedara. Un man būtu lielākais prieks, ka viņš varētu skraidīt un taisīt šos nedarbus. Atkal no otras puses, atkal paskatos uz citām mamām, kurām arī ir īpaši šie bērniņi, kas skraida un kas dara nedarbus un kurus tur nevar atstāt pat uz divām minūtēm vienus. Un ka tev ir visu laiku tāds, nu, stress iekšā, kad savukārt man kurciņš ir ļoti mierīgs bērniņš. Un kad, un tāpēc, nu, tas ir tāds. Un šo visu ņemot vērā, skatīties un sajust tavu dzīvesprieku, tas ir kaut kas... Kur tu ņem to visu? Enerģiju. Es jau esmu iepriekš arī stāstījusi un teikusi, ka tajā brīdī, kad es sastapos ar kurta nevarību, man likās, ka kurts ir tas, kurš man ir iedevis vienkārši dubultu enerģiju. Kad man vienkārši ir dot iespēju dzīvot gan par sevi, gan par viņu. Un līdz ar to man ir tāds, man ir žēl izniekot to savu laiku. Un tāpēc varbūt ir tā, ka es nevaru nosēdēt vienkārši malā. Maijā, es nostolījos vīram, kad es neraudāšu šinī intervijā. Bet Viss kārtībā. Es esmu arī super un emocionāla. Es vienkārši tevi, Ketī, abrīnoju. Es domāju, ka tevi abrīno jebkurš, kuru, kas tevi satiek vai kas zina tavu dzīves stāstu. Nu, citādi nav iespējams. Kur tu rodi spēku un iedvesmu vēl bez tā, ka savos bērnos? Nu jā, es redzēsim uzbūru sauču. Auči ir tāda kā tāda mana paradīze ielai. Un tāpēc šis skaistumkopšanas salons noteikti atšķirās no visiem citiem. Tas nav tipisks. Tas ir tas mans iekšējais tāds emocionalitātes uzvirmojums un manas varbūt kaut kādas ilgas. Man nesanāk tik daudz ceļot. Nu, tas tā kā ir loģiski, protams, kad šajos laikos vēl mazāk. Bet ja man būtu iespējas noteikti dzīvot kaut kādā taizemē un to vienkārt darītu, kā pļunčātos un baudītu bezrūpību un vispārējais. Un meditētu stundām. Un tad es varētu arī atļauties meditēt. Bet un tāpēc varbūt, ka esmu arī tik daudz darbā, bet tas nav tāpēc, ka man vajadzētu, man gribās pašais, esmu darbaholiķis. Bet es tā esmu mēģinājusi apvienot tātad to zaļumu, to dabu ienest tādā pilsētas vidē, lai neatkarīgi no laika apstākļiem te būtu tāds siltums un jā, tāda sajūta, ka tu esi iegājis oāzijā. Bet tas nenozīmē arī to, ka man ir spēks. Un tuvākie cilvēki ir redzējuši man arī ļoti kritiskos izsīkuma brīžos. Un tas ir normāli, un par to arī redzējumu vajadzētu arī runāt. Es, kad, protams, kad no vienas puses es staroju šo pozitīvismu un es esmu kā tāda torpēda, kas visu laiku kaut ko skrien un dara un dara it kā no savus ar savu visu to deksmi, iekšējo mīlestību un empātiju. Bet pašā laikā, protams, kad ir arī brīži, kad man gribas piebimzēties vai reizēm vienkārši es, kad organismus pats pasaka vienkārši stop. Un ka tas pat es gribētu varbūt turpināt darboties, bet vienkārši nav tā spēka. Ir bijuši daudzi sēdzi, gan dažādi panikas lēkums un dažādas bažas un visādi mūrgi, nu kā jau man liekas, jebkuram no mums un cevišķi mamām. Un satraukumi jau tāpatās, es nezinu, kur tam divas smagas operācijas gada laikā un tu sēdēs tām durvīm, tu visi nezini, kas un kā. Un tagad pēdējā operācija vispār bija šarmanta, jo es zinu to, ka man bērnu pārved uz tātad, man trūkst vārdu. Reanimāciju. Uz reanimāciju, uz intensīvās terapijas nodeļu. Un daktere saka, jā, jūs tur ejat, un es aizēju, un man saka, ka daktrīt atnāks man pakaļ. Nu, un sēžu pusstundu, stunda.
pusotra stunda. Un es tur ieraugu dakteri un es viņai prasu, nu es varu iet pie savu dēliņu. A, nē, jūsu dēliņš vēl te nav. Kā nav? O, kur tu viņš ir? Viņš vēl operāciju blokā. Bet es zinu to, ka dakteris jau ir sen pabeidzis operāciju, ka viņš jau ir aizgājis operēt nākošo cilvēku. Kur ir mani bērns? Nē, nē, ja būtu kaut kas slikts noticies, tad mēs noteikti to zinātu pirmie. Nu, labi, sēžam vēl. Protams, nu, tu vienkārši, nu, tu it kā nu, gribi ticēt, ka viss ir kārtībā. Bet tā gāžās, tu vienkārši tu liekas, ka tu jau ģībsti vienkārši no tās bezspēcības un tu vēl ieraugi, tu pie tajā nodaļā ir atvadu telpa un tev vispār jau viss tur iet šitādos krampjos pašai un pēc tam atnāk divi dakteri un nostājās tā durvi priekšā. Jūs tad Oliver Kurt Karlsona māma? Un tur bērns viņiem nav blakus. Un tad izrādījās to, ka jā, kur tam bija sākušies šausmīgākie krampi, un viņi vienkārši nevarēja viņu noņemt no mākslīgās skābekļa. Un līdz ar to viņš bija aizkavējies tur tajā operācijas blokā, un viņi mēģināja dabūt nost krampu lēkmes. Bet viss kārtībā, kur tu pamodās, pēc tam tāda saulīte izstēpās, viss smaids pa visu seju, un pēc tam jā. Bet nu, ir ko turēt, un tad jā, ir tie izsīkumi arī jā. Vai auč, pat nezinu. Šis tavs lolojums, viens no taviem daudziem lolojumiem, šī skaistuma oāze, šis tavs salons. Kāpēc auč? Tāpēc, ka viss sākās ar vaksācijām. Tas ir ar tādu humoru pieeja stāstam par to, kad skaistums prasa upurs un kad ir lietas, kas ir sievietēm sāpīgas. Man lielākoties sanāk tieši darboties pašai ar vaksācijām un es dieviņu zaudādu. Un es domāju, ka būtībā, ja man prasa, kas man dod enerģiju un kas man dod arī spēku, tad es iespējams domāju, ka tie ir arī mani klienti. Un tā iespēja, kad es varu būt sabiedrībā un kad es nesēžu mājās, jo tajās četrās sienās es domāju, ka ar mani jau būtu daudz kas citās krāsās. Bet tas kā tā iespēja, tu esi cilvēkos, ka tu vari dzīvot, ka tu vari komunicēt, ka tu vari izskatīt arī savu sirdi, tu vari paklausīties citus. Un ļauties kaut kāda enerģija apmaiņai. Ļauties enerģija apmaiņai, jā. Un tad līdz ar to auči, jā, tas ir sāpīgi. Es 100% zinu, Mai, kad arī tev noteikti ir gadījies, ka pat pēc friziera apmeklēm, kas liekas, ka nav sāpīgi, ir nācies uz šraudzāt kādreiz. Jā, nu, sanāk. Es nu, gan esmu daudz mācījusies no kaut kādām jā, pieredzēm, kas nav bijušas veiksmīgākās. Un tagad pa gadiem bet, es jau nonēku pie pārbaudītā vērtībā. Jā, bet jā, ir jā, bijis. Jā, protams. Man pašai arī bijis tā, ka kaut kas nesanāk. Cāļa dzeltenas sakums, piemēram. Jā, un jāiet uzreiz uz kādu pasākumu. Citā tonī nekā pārējiem mat. Un līdz ar to tas ir tas auči, jā, kad, kad visur kosmetologam arī tur sāpīgas ir pumpas izspiet. Bet vīrs izdomāja šo nosaukumu, bet kā beigās izrādījās, auči ir bijis kopā ar mani jau no 7 gadu vecuma. Un es to pat nezināju. Es kādreiz bērnībā apmaiņas programmu ietveros katru vasaru dzīvoju Francijā. Un lai brauktu pie vecmāmiņas, mēs braucām visu laiku cauri pilsētiņai, kuru sauc auču. Raksta tieši tāpatās. Mēs visu laiku esam braukuši cauri un es to vienkārši nezināju. Un tagad vienu gadu es braucu un es brālim, Francijas brālim saku, klausies, mēs varam izbraukt caur to pilsētiņu. Pati, mēs 200 reizes man tev braukuši caur to pilsētiņai. Un starp citā pilsētiņai ir saistīta tieši ar trīs muskatieriem un ar D'Artagnanu. Un tad man liekas, ka tas atkal parāda to tādu spēku aiziet, visi par vienu, viens par visiem ejam, daram. Un tad, jā, auč. Man draudzēm prasīja, kāpēc nenoskrūvēju to zīmi. Es teicu, nākamreiz, ka brauksim ar tevi kopā. Vai ne? To ātrāk varētu atkal aizceļot līdz turienai un ne tikai līdz turienai. Bet viens par visiem, visi par vienu, tas man liekas arī ir tāds, no tāda atbilde vai skaidrojums vai atslēgas vārdi vispār tam, kāpēc jums viss tā izdodas un kāpēc notiek. Un kāpēc tev arī kā sievietē, kā mammai ir iespēja ne tikai būt sabiedrībām, bet arī strādāt un darboties un pašrealizēties.
nesēdēt mājās. Nu, tur ir tomēr nepieciešams atbalsts, no tuviniekiem. No tā viedokļa es vispār nevaru neko teikt. Kad, nu, es tiešām varu lepoties ar to, kāda ir mana ģimene un cik tiešām ir izpalīdzīga un cik daudz viņi palīdz. Jā, un par jūsu otru biznesu, kas vispār ir arī kaut kas tik ļoti sirdi sildošs un lielā mērā tā sakarā arī par jums ir tāda sabiedrības interese raisījusies. Tas ir jūsu uzņēmums, ko jūs esat radījuši, lai parūpētos par savu dēliņu nākotni. Mm-hmm. Kurts Coffee. Tā ir. Es nevaru noliekt to, ka tas bija arī viens no tiem mūsu attiecību lūzuma punktiem, kad mēs izveidojām kurtu kafijas namiņu. Un tas otrs stāsts par to bērniņu pieņemšanu. Man vienmēr tas ir bijis daudz vieglāk, tāpēc, ka man arī brālis ir ar īpašām vajadzībām. Es savā laikā esmu strādājusi un arī ar citiem īpašiem bērniņiem un daudz viesojusies pie viņiem skoliņā. Un līdz ar to man jau tā savā ziņā bija tāda kā ikdiena. Bet manam vīram, protams, tas ir savādāk. Un kā vīrietim un dēls, man liekas, ka tā saka, ir citas attiecības un arī tādi varbūt ekspektācijas un stereotipi un vispārējais. Un viņam kā ļoti grūti. Un ļoti grūti, neatkarīgi no tā, ka es biju tā pozitīvā un vispārējais. Un viņš ir ļoti tāds... No vienas puses, tā kā viņš jau nepameta un viss bija kārtībā un viņš arī kā pieņēma, bet tajā pašā laikā tomēr sabiedrība un tie pieņemtie uzskati tomēr neļauj viņam to tā kā, atļauties kādam teikt. Vai piemēram, bija tādas situācijas, ka mums ir jābrauc ciemos un viņš tā kā gribētu kurtiņu neņemt līdzi. Un it kā, saprotams arī, viņš un... Bet man atkal ir tas, ka nē, es atkur tu arī mašīnā un visu braucam un nerakstu, nē, kāds ir tie cilvēki, skatīsies uz mums, ko viņi teiks, negribās, ka viņi tur tagad žēlsredīgi visi skatās uz mums. Un, jā, tas bija tāda nenormāla liela krīze mūsu attiecībās tieši par šo viedokļu nesakrišanu, kad es biju tā, ka mani vienalga. Man tiešām ir vienalga, ko saka par mani, man ir vienalga, ko domā par mani, man ir svarīgākais, kā es jūtos, kā jūtās mani bērni un galu galā, kas tad aizstāvēs manu dēlu, ja ne vecāki, kas cīnīsies par viņu. Un tad, jā, ļoti liels solis bija šī kafijas namiņa izveide, kas nenormāli mainīja manu vīru, kas ļāva arī viņam atlaist šo smago nastu no sirds, pieņemt, un tagad jau ir tā, kad viņam nav jākautrējās teikt. Jā, tas ir mans, viņš drīzāk to reizēm pat tādu lepnumu jau var pateikt, kad mēs esam tie īpašie vecāki, un kad jā, mēs tiešām arī, es domāju, ka mēs esam malači, ka mēs kaut ko tādu izveidojām. Un kad parādījām sabiedrībai, kad jā, pirmkārt ir tādi bērniņi, bet otrkārt es ļoti cenšos visu laiku parādīt un lausu šos stereotipus par to, ka tāpēc tas nenozīmē to, ka man ir jābūt tur sērīgai vai ka man ir jāsēž mājās vai tāpēc es nevaru neko atļauties. Un es gribu parādīt to, ka mēs arī esam normāli ģimene. Mēs arī esam šajā sabiedrībā piederīgi. Un jā, kur tam ir vajadzīgs atbalsts. Jā, tas ir nenormāli dārgi, bet mēs nepadosimies. Un es domāju, ka mums visiem ir jāmāk novērtēt arī vienam otrs, cik būtībā brīnišķīgi mēs visi cilvēki esam. Un mēs esam ļoti daudz svētības saņēmuši no mūsu klientiem. Un tie brīnišķīgie vārdi un tās stiprinošās vēstules. Tās vēstules, kad cilvēki saka, cik jā, ka mēs iedvesmojam viņus. Un tas man arī dod enerģiju. Es varbūt neesmu tā aktīvākā, sociāli aktīvākā mamma. Man pat nav Instagram profilu. Bet es cenšos.
nu, tā kā stāstīt un parādīt, bet, protams, kad ar maniem 100 darbiem man vienkārši varbūt fiziski nav tam laika, jo, ja es būtu influencera vai es būtu Instagram mamma, tad man tas būtu tāds ikdienas darbs, bet man tomēr ir cits rūpes un raizes, un es labāk pavadu laiku ar šo bērnu vai ar visu pilnvērtīgāk, varbūt, ja ikdienas dzīvē, nekā tukši plātīties un rādīt, kā es tagad zobiņas mazgāju vai kā. Kaut kā man reizēm vajadzētu varbūt arī parādīt, kā īstenībā ir tā mūsu ikdiena. Jo ļoti daudz cilvēku vēl būtībā neapzinās, kas ir kurts un kāds viņš ir. Tāpēc, ka bildēs mēs redzam smuku, smaidīgu zēnu. Bet viņa tas vizuālais tēls varbūt nesaiet tik ļoti kopā ar tām viņa nevarēšanām vai to būtībā, to īstenību dzīves, nu, kāda ir tā kāda ģimenes ikdiena. Un tātad kurts nerunā, viņš nestaigā, viņš pats neēd, viņš nevar paprasīt ēst vai dzert. Viņam nav šī komunikācija, nav acu plikšķināšana vai mēs nevaram izveidot tur zīmju valodas. Mums nav komunikācijas, tas ir tik, cik mamma var just bērnu. Tā kā nu, tā iekšējā saikne, cik ļoti mēs vienkārši izjūtam. Kad, nu, un tas ir visur, tas ir kaut kas savādāks, bet nav tā, ka es viņu tur, piemēram, parādīšu rekuru mantiņus un viņš smaidīs. Nav. Es reizēm es pat brīnos, kāpēc ir tā, kad mēs taisam selfiju un viņš skatās. Tāpēc, ka reāli es ņem tur varu mantiņu vicināt no vienas puses uz otru pusi un viņam tā, viņam nav tās intereses kaut ko paņemt. Un tāpēc reizēm man prasa, ko uzdāvinās kurtam. Es nezinu, mīlestību, masāžiņu, bet cilvēki ir nenormāli līdzcietīgi un ļoti sirsnīgi un mīļi un jauki. Un man ir ļoti liels prieks par katru cilvēku, kas atnāk uz kurtu kafijas namiņu. Un vēl lielāks prieks ir man, kad mēs dalamies arī šajos sociālajos tīklos, jo, protams, ka tā ir mūsdienu neatsverama. Mūsdienu instruments. Instruments, lai vispār izdzīvotu. Protams, ka no trijām kafijas namiņiem mums ir palicis tikai viens namiņš. Un te ir tāds nosacīts kurta kafijas stūrīts, kur arī var atnākt ar citu paņemt līdz ņemšanai kafiju. Un ja varētu, tad arī varētu pasēdēt. Bet nu jā, ir tā kā ir, bet jebkurā gadījumā mēs turamies, mēs arī mācamies, mēs augam, mēs attīstamies arī kafijas sfērā. Un ir ļoti daudz forši draugi, kas atbalsta un kas ir blakus. Kurts pats fiziski ir nenormāli spēcīgs bērns. Laimīga sieviete, viņa varētu uzvilkt kaut kartupeļu maisu mugurā, bet izskatīties skaista. Un tad galvenais ir mācēt paprasīt. Pavisam jaunu pieeju zobārstniecībā. Es nebaidīšos no šiem skaļajiem vārdiem. Hialurons kā palīdz piesaistīt mums mitrumu no apkārtējās vides. Piedod, Ketī, manu nezināšanu medicīnas lietās, un tomēr šī diagnoze arī ir reta un nepietiekami izpētīta un saprasta. Vai ir kādas izredzes, ka tas stāvoklis uzlabojas? Es nezinu. Es īsti nezinu, tāpēc, ka teorētiski diagnoze, kas ir uzlikta kurtam, šie bērniņi vairāk vai mazāk lielākā daļa dodās sēdēt uz mākonīšu maliņas pirmā gada vecumā. Kurts ļoti labi pārdzīvoja visu šo krīzi, kas mums bija patiešām tajā pirmā gada vecumā. Un kurts pats fiziski ir nenormāli spēcīgs bērns. Un ja mēs visi vienmēr novēlam labu veselību, tad jāsaka to, ka visi šie vārdi nāk patiešām mums par labu, jo kurts neslimo. Viņam nav puņģu, viņam nav klepus, visa māja varbūt slima rotavīrus un kurtam nekas. Un restīvi, ka viņš ir viņa imunitāte. Vismaz nu, ir ļoti spēcīga un viņš ir tiešām tāds nu, varonis. Bet vai mēs kaut ko varam mainīt epilepsijas ziņā? Tad mēs meklējam jaunas lietas, tad man nolaižās rokas, tad es atkal sarosos un kaut ko pameklēju un tad man atkal mazliet ņās noplok. Es it kā negribu sev ļaut
samierināties. Bet tajā pašā laikā katrs izmeklējums un katra tā centība pēc ietekā tālāk un meklēt tie nenormālākie tūkstoši, kas aiziet. Tāpēc, kad viens brauciens tur uz Krieviju uztaisīt tur analīzes un vispārējo izmaksāt tur apmēram 8000. Tas ir budžets, ko teorētiski varbūt, ja mēs beigtu izmest un beigtu šos meklējumus, kas teorētiski, ja klausamies to diagnozi, kāda viņa ir un tās iespējas, kas ir dotas, tad varbūt būtu vērtīgāk ieguldīt, lai radītu šo pozitīvo atmosfēru apkārt viņam, lai radītu maksimāli labus dzīves apstākļus, lai jā, būtu visu laiku šī uzturošā vingrošana, tur tas, lai būtu vairāk iespējas kaut kur ceļot un doties kopā ar ģimeni. Bet nē, es turpinu vēl joprojām rakt. Un tāpēc arī kafijas namiņš ir nenormāli svarīgs mūsu ģimenē, tāpēc, ka naudaņa apgrozās ļoti daudz un liela, bet man ir kaut kāda tā ticība, tā kā tam bērnam un multenēm un animācijai par tiem brīnumiem. Nu, es ticu brīnumiem. Un es nevaru beigt sapņot. Un līdz ar to man ir vienkārši, laikam jāturpina vienkārši ticēt. Ticēt, ka kaut kas var mainīties un ka kaut kas kādā dienā var būt labāks. Epilepsija mēdz arī vienkārši tā pāriet. Un ir, jā, reizēm mainās kaut kas smadzenēs un bērni aug. Un mēdz notikt arī kaut kādi klikšķi. Protams, kad vai kurta gadījumā pie šīs diagnozes kaut kas tāds varētu notikt, es nezinu. Bet ir tik daudz reizēm neizskaidrojamas lietas pasaulē notikušas un kāpēc mums būtu jātic Dievam vai jebkam. Tad esmu priecīgi katram, kurš varbūt noskaita lūkšanu, katrs, kurš piedomā, katrs, kurš sūta labu vēlējumus un arī, nu, es ticu. Mm. Un es gribu ticēt, ka kaut kas mainīsies kādā brīdī. Jūs pilnīgi noteikti esat tāds unikāls vai piemērs daudziem citiem, bet jūs neesat vienīgā ģimene ar īpašu bērniņu, ko aprūpēt. Vai jūs arī jūtat, ka jūs iedvesmojat citus, gan iziet vairāk sabiedrībā, gan neļauties kaut kādai stigmai vai... Gan varbūt arī kaut ko darīt bērna nākotnes nodrošināšanas labā ar šādu līdzīgu sociālu. Es ļoti ceru, ka tā notiekās, bet es jau zinu, kad ir vairākas ģimenes, kuras patiešām ir sākušas vienkārši pieņemt un paskatīties uz to bērniņu ar savādāku acu skatienu un varbūt pat, cik tas muļķīgi skanēt, bet vairāk iemīlēt savus bērnus. Tas jau ir ļoti svarīgi. Es nevaru nosodīt tos vecākus, kas atsakās no bērniņiem, bet es ļoti ceru, ka tas tomēr dod arī tādu spēku cīnīties un tā kā nenorakstīt. Nu, tas tā briesmīgi skan, bet tāds ir, man liekas. Bet katram, protams, savu izvēlu, bet es arī domāju visu reizēm, kā būtu tas, kā būtu šits un vēl nezinu, bet es ļoti cerjā, ka mēs esam tāds iedvesmas avots un es ļoti gribu ticēt un redzēt tos vecākus arī rosamies un darbojoties un attīstoties un galu galā. Es jau viena nevarēšu to visu izdarīt, man ir vajadzīgs arī citas mammas palīgā, lai mēs mainītu šo sabiedrību. Ar vienu man būs par maz, tāpēc es ļoti ceru to, kad vecāki mācīsies, redzēs, nekautrēsies, runās par to vairāk un vairāk un vairāk, jo tā ir sabiedrība. Mēs nevaram no viņas atdalīties. Un nevaram to nepieņemt. Mums jāmāc mīlēt. Jo vairāk tas būs redzams, jo vairāk, sastopams, jā, mēs par to dzirdams. Runāsim, jo savādāk arī būs mūsu attieksme pret šiem bērniņiem, pret vispār kā cilvēkiem un par visiem cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Jo, protams, kad arī es reizēm vēl joprojām jūtu šķelmīgus acu skatienus un mēdz arī manā virzienā vēl lidot visādi bubuļi un tas un šitas un kādas nepatīkamas komentārs, bet kādā sakarā? Nezinu. Nu, gadās.
Tu, Ketija, jau minēji par to, ka arī tavs darbs un tavs salons un skaistumkopšana, kurā tu parūpējies par to, lai skaistas būtu citas, tā ir tāda apusēja terapija. Cik svarīgi tev pašai ir justies skaistai, sievišķīgai, un kā tu vispār to sajūtu noķer? Caur visiem šiem taviem daudzajiem prātam neaptveramajiem brīžiem šķiet neizpildāmajiem pienākumiem un lomām. Es jau, protams, ka ļoti ceru, ka cilvēki redz mani iekšējo skaistumu. Un man vienmēr ir bijis tā, ka man liekas, ka laimīga sieviete viņa varētu uzvilkt kaut kartupeļu maisu mugurā, bet izskatīties skaista. Tāpēc, ka viņai spīd acis un ir šis prieks. Un es ļoti ceru, ka cilvēki vairāk novērtē to mani iekšējo skaistumu. Bet, protams, kad arī es esmu sieviete un esmu māmiņa, un tas, ko es esmu iemācījusies, ir smuki sabalansēt ģimeni un darbs. Tāpēc, kad ir jāmāk sailgoties arī pēc bērniem. Tāpat tās, kā es nevaru noliekt, kad reizē man arī bērni pat daudz, un es gribu aizmukt uz darbu. Un ka tā ir tāda ļoti laba balansēšana. Un tas ir normāli, ka tā mēdz būt. Jā, un tas ir labi, ka tā. Un tas arī ļauj vienmēr arī tādu svaigāku acu skatienu, paskatīties no malas un varbūt būt saprātīgākai kaut kādos lēmumos. Bet pašai priekš sevis ir jāatrod laiks, un to man iemācīja mani mīļā fizioterapeiti, tāda Rigonda. Viņa ir vienkārši tāda sieviete, nu vienkārši fantastiska sieviete. Un viņa tā arī teica to, ka Ketija, nekas nemainīsies, kamēr tu neatradīsi vismaz vienu stundu sev nedēļā. Un ko darīt tajā stundā? Vienalga. Atpūsties, pagulēt, masāža, palasīt. Kosmetologs, palasīt, paspaidīt kaut vai telefonu, paskrulēt, nu vienalga, bet vienkārši neko varbūt nedarīt kaut vai, bet nu vienu stundiņu priekš sevis. Un tas ļoti sakārto. Tas patiešām ļoti sakārto gan visu iekšējo. Tiešām stundu nedēļā un vairāk nav variantu? Es, protams, ka gribētu vairāk, bet stundu nedēļā tas vienīgi ir labi. Bet man līdz ar to, tā kā man te ir salons, man, protams, ir arī vairāk arī dažādas iespējas. Laura, vajadzētu izmēģināt procedūru. Tīri profesionālos nolūkos. Tīri profesionālos nolūkos. bet jā. Nu, man laikam ir paveicies to, ka es vienkārši esmu tajā apartē, tajā sievišķīgajā apartē, kur visi tāds ēterisks, maigs un sievišķīgs. Tas viss kaut kā dabiski uzsūcis, vai ne? Jā, kaut kā dabiski uzsūcis. Bet tomēr, ja šajā stundā tev ir iespēja darīt kaut ko, kas tev dara visvairāk prieka, kas ir tas, ko tu primāri izvēlēsi? Kam veltīt to savu dārgo stundu laiku? Mana stunda brīvs laiks. Brīvs, jā, tas ir... Tikai tavs laiks? Pagulēt. Cik tu guli ikdienā vispār? Es maz guļu. Man sanāk ļoti maz gulēt. Es nevaru aizmigt, jo man visu laiku smadzenes strādā. Un tad atkal no rīta jau viens sēž pie gultas. Man uztīs bīzes. Es gribu šodien tādas un šitādas, un tev nevar atteikt, tām bērnam es nevar atteikt, jo tāds raksturs ir iekšā, ka tu vienkārši celies un brien un dari un taisās bizes. Bet, jā, ja man būtu vairāk stundu diennaktī nekā tās 24, es noteikti gribētu pagulēt. Bet tajā pašā laikā, es nezinu. Es neesmu tā domājusi, tāpēc, ka man nav bijusi īsti tāda iespēja padomāt, apmēram, ko es gribētu darīt savā brīvajā laikā. Dari to, kas tajā brīdī ir pieejams, vai ne? Es daru to, kas tajā brīdī ir pieejams un tas, kas ir vajadzīgs. Ja tu izskaties ļoti labi, Ketija, un tas ir, jā, noteikti tas ir arī stāsts par to gaišumu, ko tu izstaro, un to dzīvesprieku, ko es jau pieminēju, kas vienkārši ir fascinējoši, bet, nu, tu izskaties vienkārši ļoti, ļoti, ļoti labi, un šķiet, ka šķiet, ka tajā ir ieguldītas pūles. Nē. Nē, tur nav nekas jāsaka, un es nedomāju, ka līdz tam varētu nonākt. Tu tiešām ļoti iedvesmo, un paldies tev par to. Tev varbūt ir kaut kas tāds, ko tu gribētu pateikt sievietēm, kas skatās? Neaizmirst par sevi. Jo bērniem noteikti nav vajadzīgas nogurušas mammas,
Un tāpat tās kā vīriem ir vajadzīgas sievas. Un kad ir jāmācās balansēt laiks un ir jāatrod gribot, negribot kaut vai tā stunda nedēļā priekš sevis vienā gulēšanai tur. Bet jā, neaizmirst vienkārši par savu, ja, vai arī strādāt un darboties. Kad, tā kā es teicu, ka kurtiņš man dod daudz vairāk enerģijas un iespēju dzīvot šo dzīvi uz pilnu jaudu, tad tas ir arī tas, ko es novēlētu varbūt arī citām īpašo bērnu māmiņām, kā smelties to enerģiju, smelties to deksmi. Tie bērni ir izvēlējušies dzīvot un viņi ir gribējuši būt kopā ar mums, tad arī dzīvot mums pašām, nevis padoties. Un, likt arī tomēr smaidīt, jo un, tu smaidi tik daudz. Un starp citu, ja ir slikti, ir vienkārši kaut vai mākslīgi jāpasmaida. Smaida terapijas labanā. Un tad jā, un pēc jau pāris brīžiem tu pats vienkārši sasmaidīsies no tā, ka tu vienkārši esi mākslīgi pasmaidījis. Un tad jau arī viss aiziet. Keti, un par tavām meitenēm runājot, tā ar to raksturu, kurai nevar bizes atteikt uzspīt jebkurā laikā. Arī pat agrā rītā. Tā ir Olīvija vai tā ir Mija? Tā ir Olīvija. Tā ir kurta dviņu māsa. Un, viņai ir ļoti izteikti savs raksturs un viedoklis par visu. Un, ļoti labi, ka tā. Bet nu, viņa ir tāds cilvēks, kas sasniegs daudz tikai to savu spēcīgo esi. Bet tā māsa otra tā, ka mums tāda ēteriska, harmoniska, tāda bohēmiska mākslinieca, jā, un kurai tur patīk pucēties, un viss skaists, un pūkains, un svārciņi, kas griežās. Nu, Olīvija atkal tāds vairāk tāds basketbols, tur sporta vingrošana, kēdz kojās, soma pāri plecam, bet jā, katrs ir savādāks bērns. Kā tu viņiem katram atrodi? Pietiekam daudz laika, ko veltīt, jo tomēr arī pat ja kurts nebūtu bērniņš ar īpašām vajadzībām, tāpat trīs bērni, tas aizpilda pilnīgi visu tavu telpu, principā, visu tavu laiku. Primāri es cenšos ļoti saglabāt pozitīvas attiecības ar bērniem. Man varbūt skolotāji var pārmest par to, ka es pārāk maz varbūt iesaistos skolas dzīvē un es nebūšu no tām mamām, kas sekos līdz E-klasē, bet es ļoti uzticos saviem bērniem un es gribu, lai viņas ir gana pieauguši un paši cenšās sakārtot, bet tas nenozīmē to, ka es, protams, nepalīdzu, bet nu, es negribu sēdēt mājās un bļaustīties un ņemties, es gribu veselīgas attiecības, kur mēs varam pārrunāt, izrunāt, kas un kā jādara un konsultācijas un tas. Bet es nevaru teikt to, ka meitenēm būtu vairāk manas uzmanības, noteikti nē, tāpēc, ka teiktā atšķirība, ka meitenes var paprasīt. Nu, tīri fiziski. Viņas mammu, es gribu šonakt gulēt ar tevi. Mammu, es gribu to un šito. Mammu, daram tā. Mammu, varam aizbraukt lūdzu, bet... Turklāt, viņas jau ir nu, pietiekami jā, lielā vecumā. Viņas ir pietiekami lielā vecumā. Savukārt, kurtam tātad nav šīs iespējas. Un es pat reizēm pirms pāris gadiem vēl tā šausmīgi piedomāju pie tā, ka man likās, ka es tik daudz pavadu laiku tieši ar savām meitām, kad man likās, ka tieši kurtiņam vajag mani vairāk. Un tad bija tāds posms, kad atkal es pa dienu tik šausmīgi daudz rosos ar meitenēm, kad es tīri vienkārši, lai saglabātu šo saikni, es starp kurtus vienkārši gulēju ar viņu pa nakti kopā. Un varbūt tur pa dienu ir auklīt vai tur skoliņu vai kas, bet vismaz tad mums ir šis fiziskais kontakts. Un es zinu, ka tas bērns savukārt mani jūt. Bet... Nu, balansējam. Nu, kaut kā ir. Protams, ka ar kādam jau vienmēr pietrūkst, tad vīram pietrūkst, tad tam pietrūkst, tad šitam pietrūkst. Nu, un tad galvenais ir mācēt paprasīt. Nu, ja tev pietrūkst, tad nāc man to saki. Nu, un ja tev vajag tagad, kad es guļu tev blakus. Man tagad meitenēm ir 9-10 gadi. Viņas ir lielas meitenes. Bet viņas prasa reizē, mamīt, šonakt varu gulēt ar tevi, mamīt, tu nāks pie manis pagulēt. Un tad es sev nosolījusies, ka tagad, kamēr viņas man vēl prasa, es patiešām tā arī darīšu. Tāpēc, ka tuliņās jau viņas būs tik lielas. Kad būs uz istabas zīme, lūdzu neienākt. Lūdzu nenāc, jā. Tāpēc es izbaudu to viņu vēlmi vēl ar...
ar mammu mīļoties un būt kopā, un es to tiešām ļoti novērtēju. Un es esmu tāda, kas šausmīgi daudz mīļojās. Manas bučas nav nekam žēl. Man liekas tieši tas, kad es varētu dot savu mīlestību visiem. Nāc, lūdzu, ņem! Bet dodot, mēs arī saņemam pretī to nesautīgo tādu atpakaļ atgriezenisko saiti. Jā. Ja mēs nedosim, tad nebūs arī ko saņemt. Tas gan. Bet es klausos tevi, man liekas, nu tas tomēr ir kaut kas tik pārdabisks, no kurienes ir tik daudz tā pozitīvā, tā gaišā un tās pašas mīlestības, ko tu saki. Acīm redzot, tas tiešām tavā gadījumā tu to avotu izmanto ļoti, ļoti pilnvērtīgi. Cenšos. Par smaidu vēl runājot, tavs smaids arī tik ļoti abur, un es pat nezinu, kas tev tur būtu darāms, bet toties tev būs tik un tā iespēja iepazīties ar ļoti mūsdienīgu stomatoloģijas versiju, jo Erestetika tagad piedāvā arī lāzeru stomatoloģiju un kādu procedūru. Veiks viņi arī tev šodien. Bet vēl tas, ko es tev gribu uzdāvināt no mūsu draugiem Elcerin, ir kaut kas tāds, kas nodara katras sievietes skaistumu lietu skapītī. Mitrinoša maska ar hialuronu, kas ir ļoti forša un laba. Un tagad augstajā sezonā arī lūpu maska. Man saka, ko tu paskatīsies tev. Es ceru, ka viss patiks. Paldies, noderēs pilnīgi noteikti. Paldies, Mai. Lieto uz veselību. Un, Ketī, paldies tev milzīgs par šo sarunu. Man bija liels prieks ar tevi iepazīties. Paldies. Paldies. Man liels prieks būt jaunajā klīnikā, un es saprotu, ka mums šodien paredzēta brīnišķīga procedūra, bet es gribētu saprast vispār par klīniku, kas ir savādāks nekā citās vietās. Mēs esam atvērušies no jau otro mēnesi laiks, lai iegūtu pirmos iespaidus un lai pārliecinātos, cik pacienti ir priecīgi un apmierināti aizejot no mūsu klīnikas. Kā zinām, zobārstniecība vienmēr ir bijusi medicīnas nozara, kas cilvēkiem neizraisa tās pozitīvākās sajūtas. Un domājot par vizīti pie zobārsta, alažas pārņem pacientu zināms satraukums. Šobrīd mēs varam teikt, ka mēs esam viena no pašām pirmajām klīnikām, kas šo stereotipu maina. Un mēs varam piedāvāt pavisam jaunu pieeju zobārstniecībai. Es nebaidīšos no šiem skaļajiem vārdiem. Un esmu ļoti, ļoti priecīga, ka savas profesionālās karjeras, nu var teikt, otrajā pusē kaut ko tādu ir izdevies piedzīvot. Realizēt, jā. Man ir diezgan skaisti zobi, bet man ir problemātisks smagens. Mums šodien ir paredzēta zobu higiēna, un es nevaru nolēkt, kad esmu manām satraukusies, jo vienmēr tas beidzēs ar diezgan lielu diskomfortu nedēļu laikā. Un vai šī procedūra atšķirsies no tās manas ierastās procedūras? Jā, es domāju, ka šī procedūra atšķirsies no tā, ko jūs esat pieredusi. Mēs izmantojam instrumentus, lai mehāniskā ceļā noņemtu cieto un mīksto zobu aplikumu, kas parasti ir vislielākais iemesls iekaisuma attīstībai. Un tas, ko mēs saucam par smaganu kabatu attīstību, tas ir, kas starp zobu un smaganu audiem veidojas sprauga. Zobs zaudē savu dabisko stiprinājumu pie smaganām un attīstās parodontā uz smaganu saslimšanu. Un tā, jāsaka, ir milzīga problēma visā pasaulē un arī Latvijā.
Un ar lazeru palīdzību mums pirmo reizi ir iespēja palīdzēt pacientiem pēc būtības. Mēs ne tikai mehāniski varam noņemt zobakmeni, mēs varam iedarboties arī uz to mikrofloru, kas ir ārkārtīgi dzīvelīga, kas ir ļoti dažāda. Un ar lazeru staru un ievērot speciālu protokolu, tad mēs tiekam ar to galā. Ja ne pirmajā reizē, tad nākamajās ārstēšanas reizēs gan. Fantastiski. Izklausās jā labi. Vēl es gribu piezīmēt, ka šī procedūra varbūt būs nedaudz jūtīga, bet mēs varam protokolu variet, un mēs varam samazināt jaudu līdz tādai pakāpei, kas varbūt īsti nepatiks mikrobiem, bet patiks jums. Un līdz ar to arī tas sāpju sajūta būs mazināta. Bet procedūra ilgs, tad vairāk, ilgāk nedaudz. Kā ir vispār par zobu higiēnu? Cik bieži šādas procedūras vajadzētu veikt? Jāsaka, tas ir ļoti individuāli. Tas ir atkarīgs no pacienta, no pacienta siekala sastāva, no aplikuma veidošanās ātruma, no blombju kvalitātes, no pacienta vispārējās veselības stāvokļa un pacienta imunitātes, kas arī ļoti ietekmē smagan veselību. Tā kā vienas receptes nav. Nav. Vienam tas būs reiz pusgadā, kādam varbūt tas būs reiz trijos mēnešos, un varbūt kādam pacientam ar īpaši medicīnas riska pacientiem tas varētu būt katru otro mēnesi. Bet ņemot vairāk ar lāzeri, mēs varam būt daudz efektīvāki, kā jau es pieminēju. Tad šīs apmeklējuma reizes jācer, ka samazināsies. Kādi ir visbiežākie iemesli un varbūt arī pat kādas sūdzības, kāpēc klients vēršās pie jums? Varbūt sāksim ar sūdzībām, jo tas pacienti vairāk motivē vērsties pie higienista vai zobārsta. Galvenā sūdzība ir pacienta sūdzība par sliktu elpu, un ko nācies novērot, tas ir zobu jūtīgums. Arī zobs ir kā vesels, bet jūtīgs uz ievelkot gaisu, uz augstiem un karstiem kairinātājiem, un tas ir tas iemesls, kāpēc sūdzības, kāpēc tiek meklēt higienistu palīdzību. Ja mēs runājam par iemesliem, tad parasti tas ir vispārējā prakses zobārsta nosūtījums pirms ārstēšanas uzsākšanas. Tas varētu būt pacientiem, kuriem ir ortodontiskā ārstēšana vai ar breketēm vai ar tās augtajām kapēm, kas ir paaugstināts riska situācija, lai veidotos zobu karies. Tad šiem pacientiem ir īpaši jāskatās un jāvēro un jāapmeklē higienists. Tas varētu būt arī medicīniskā riska pacientiem, kuriem vēl pie visas esošās sliktās situācijas pastiprinātā infekcijas kontrola mutes dobumā būtu ļoti nepieciešama. Un tāpēc tas varētu būt īpaši svarīgs iemesls, lai apmeklētu zobu higienistu. Lektorī, to jūs varat lūdzu izskaidrot, kas, piemēram, ir medicīniskā riska pacienti? Medicīniskā riska pacienti ir pacienti ar kādu hronisku saslimšanu fonā. Un tie ļoti bieži ir pacienti, kas terapijā tiek izmantot tā sauktie asins šķidrinošie medikamenti. Nu, piemēram, pēc insultiem, pēc infarktiem, pēc mākslīgo locīta ievietošanas cilvēku ķermenī, kā likums pacientiem ir atlikušo mūžu jālieto šie asins šķidrinošie līdzekļi. Un tas, ko mēs varam piedāvāt, izmantojot lāzeru, veicot šo mutes un smagā dobumu apkopi, asiņošana ir ievērojami mazāk. Un tāpat arī cukura, diabēta, slimnieki, kur vienmēr infekcijas risks ir salīdzinoši ievērojami augstāks, īpaši mazāk kontrolētos gadījumos, tad izmantojot šo te lāzera ārstniecības metodi, mēs varam būt ievērojami maz invazīvāk un ievērojami precīzāk darbībā, kuras rezultāti mēs cenšamies sasniegt. Skaists smaids nebeidz tikai ar skaistiem veseliem zobiņiem, un man ir mīļš prieks par saņemto dāvanu no mājas, bet es dzirdēju, ka jūs Eucerīnu produktus izmantojat arī procedūru laikā, tāpēc varbūt jūs varētu man vairāk pastāstīt par tiem. Jā, mūsu speciālistiem patīk šīs lūpu kopošā līdzekļa īpašības. Patīk tas, ka viņš satur spēcīgus antioksidantus kā E un C vitamīnus, un satur arī pantenolu, kas ir pazīstams kā ļoti veiksmīgs iekaisuma ārstētājs. Procedūras laikā mēs izmantojam diezgan daudz instrumentus,
Un tie varētu izraisīt tādu kā mitruma zudumu un iekaisuma pazīmes. Lai tas neveidotos, lai pacients aiziet laimīgs, mierpilns, tad mēs bieži izmantojam eicerīnu produktus. Jā, man arī ir bijis tā, ka nereti, kad pēc tam sāp lūpu kaktiņu un tādu savu sādu, tad tas varētu būt tas produkts. Jā, tas ir lūpspīdums, un otrs produkts, ko mēs izmantojam, ir šis ādu mitrinošais līdzeklis Aquaphors. Paldies! Jā, vai jums ir kādi ieteikumi, kā pareizi rūpēties par mutus higiēnu mājas apstākļos? Kas ir tas, ko es varu darīt ikdienā? Jā, protams, es domāju, ka mājas kopšana ir absolūti veiksmes atslēga, un bez mājas kopšanas un pienācīgas higiēnas ievērošanas ikdienā katrā solī mēs nevaram cerēt ne uz kādām tehnoloģijām, ne uz kādiem panākumiem, ja pacients nebūs motivēts un interesēts šo rezultātu uzturēt un uzlabot. Mājas kopšanai ir, protams, ļoti dažādi līdzekļi, un par to jau ir daudz stāstīts un runāts, gan mehāniskās zobu sukas, gan dažādi skalojamie līdzekļi, ko es gribētu īpaši uzsvērt, ka mēs mazāk esam runājuši par tādu sauktām starpzobu tīrīšanas sukām virstītēm, un tās ir pieejamas dažādos izmēros, un pacientam ir ārkārtīgi svarīgi pēc tam, kad veiktu profesionālā zobu tīrīšana higiēna, ieslēgt savā ikdienas tīrīšanas protokolā šīs starpzobu pirstītes. Tas ir būtībā tas veids, kā mēs aizvietojam zobu diegu, pareizi sapratu? Jā un nē. Izmantojot šīs birstītes, mēs tā saukto biofilmu aplikumu varam noņemt, manuprāt, ievērojami efektīvāk. Un sevišķi tiem pacientiem, kuriem dažādi vecuma vai hormonāla izmaiņa iespēdā ir veidojies procesa tā sauktā kaula rezorpcija, kas ir raksturojās ar kaula apjomu samazināšanos un veidojās īpašas spraugas starp zobiem un kaulu, un tās šīs spraugas ir ārkārtīgi svarīgi tīrīt, lai izvairītos no lielas problēmas tā sauktā saknes karies, kā rezultātā mums bieži pat nāks zaudēt zobu. Sirsnīgs paldies jums par šo iespēju, un man ir liels prieks būt pie jums jaunajā klīnikā. Es noteikti atgriezīšos, un jā, paldies jau uztikšanos. Paldies jums, un gaidām jūs klīnikā. Oho, dāvanas patīk visiem, man arī man, un esmu saņēmusi brīnišķīgu dāvanu no Eucerin. Vēlos padalīties, kas tad ir manā dāvanu maisiņā. Un manā dāvanu maisiņā ir trīs brīnišķīgi produkti. Viens ir lūpu balzāmiņš, kurš savukam starp citu ir ļoti piemērots īpaši novargušām lūpiņām. Un manai meitiņai ir niķis tās ziemā
aplaizīt. Un tāpēc lūpāda paliek īpaši apsārtusi, raupja, sausa, sprēgājoša. Un ļoti patīk šī lūpu balzāma iepakojums, jo, nu, protams, kā jau bērniem, ir niķis arī lūpu krāsu atpakaļ neiestumt, un līdz ar to, liekot virsūr vāciņu, tās parasti tiek ļoti nobojātas. Tāpēc šī lūpu krāsaņa, jeb ziedīta lūpiņā, ir ļoti jauku šo aplikatoriņu, un es parasti bērniem saku, lai viņas paņem mazu zirņu lielumā lūpu balzāmiņu uzliek uz pirkstiņu un tad izsmērē pa lūpiņām. Otrs krēmiņš, jeb arī zieda, kas ir ar īpaši atjaunojošu, nomierinošu iedarbību, arī ļoti piemērots sausai, jūtīgai, bojātai ādai, palīdz atgriezt tās normālās funkcijas. Un, starp citu, arī var smērēt uz apsaldētiem vaidziņiem un jebkurā gadījumā uz sūrstošām skartām vietām. Nu, un tad, protams, ir manas mīļākais produkts, un kā man skaistumkošanas speciālistam ļoti patīk, kā sevi lūstināt, ir sevišķi ar fantastiskām maskām. Šīt maskas ir ļoti ērtas lietošanai, jo nav nepieciešams nec mazgāt nost. Un šādā paciņā ir četras maskas, un četras maskas ar intensīvu hialuronskābu. Tātad hialuronskāba palīdz piesaistīt mums mitrumu no apkārtējās vides. Un ziemā, kad ir tik ļoti saus viss un apkura, kas ļoti izsausina mūsu ķermenu un arī seju sādu un krasās temperatūras maiņas, tad šī ir maska, kas ļoti smuki palīdz atjaunot arī seju sādu un atgriezt tādai nepieciešamo mitrumu. Atgriežot mitrumu, mums, protams, arī izlīdzinās visas krunciņas un āda paliek īpaši fillerēta, ja piesūcināta un glūda. Un uz, protams, kad veselīgas ādas arī svētku make-ups turās daudz labāk. Šī maska ir intensīva, viņu var likt tikai uz 5 minūtītēm, es gan esmu viņu turējusi ilgāku laiku, esmu ļoti apmierināta rezultāts un iesaku izmēģināšanai arī tev. Neko, visiem priecīgas svētkus!